Re, viss ēters ir te! Festivāls Staro Rīga atklāts pirms stundas, un mana kolēģa Līga Gaigala devusies uz Latvijas Nacionālā mākslas muzeju, kur baudāma viena no aizraujošākajām gaismas projekcijām. Viņa vēstīs, vai Dragnes rudens izrādījies šķērslis, lai gaismas mākslas mīļotāji pulcētos pilsētas ielās. Sveika, Līga! Sveika, Eva! Nē, sliktais laiks, nav šķērslis, jo pašlaik nelīst, ir patīkami pats silts, un festivāls Staro Rīga jau atklājās 5:00, tātad pirms 1,5 stundas. Un šeit, pie Latvijas Nacionālā mākslas muzeja, tas ir īpaši krāšņis un koši ar akciju, ar instalāciju pieskaries gleznai. Un man blakus ir šīs instalācijas līdzautors Māris Kalve. Labvakar! Labvakar! Pastāsti varbūt sīkāk par šīs... par šo ideju? Nu, ideja ir vienkārši kā pasauli. Iztēloties, kas notiek cilvēku galvā, kad viņš paskatās uz mākslas darbu. Un viņam tas prāts kaut ko izkustina šī bildē, un viņš kaut ko arī dzird. Un tad mēs mēģinām simulēt šo situāciju, šo mirkli. Interesanti arī, ka, lai iedarbinātu šo gaismas instalāciju, ir vajadzīga vairāku cilvēku piedalīšanās. Tas nav tā, ka mēs atnākam un skatāmies. Šeit ir 6 sensori, kurus vienlaicīgi pieskaroties tikai šī instalācija iedarbojas. Jā, tas ir savā veidā, ka mēs smējamies tāds sociāls eksperiments, jo cilvēki netiek speciāli instruēti, viņiem nav priekšā instrukcija, kas būtu jādara, un viņi tādā intuitīvā veidā saprot, kas ir jādara. Un kā mēs redzam, ik pa brīdim arī tā mūzika skan un bilde kustās, un tā ka viss notiek. Mēs esam diezgan gudri cilvēki. Paldies tev, Māri! Gribu atgādināt, ka šogad, lai jūs nu apskatītos visus festivāls Staro Rīga objekts, jums būtu jāapstaigā apmēram 46 tūkstoši metru. Un es aicinu uz sarunu Diānu Čīvli, kas ir šī festivāla kuratora. Labvakar, Diāna! Labvakar! Festivāls jau notiek 9. reizi. Nu, vienmēr jautājums, ar ko vēl mēs varētu pārsteigt cilvēkus, kas jau ir diezgan daudz kuredzējuši? Man liekas, ka šī instalācija pieskaries gleznai ļoti labi raksturo arī to galveno kas elementu, kas ir šī gada festivālā. Tas ir jābūt aktīvam vai interaktīvam un savā starpā jāsadarbojās, jo šī nav vienīgā instalācija, kuras iedarbināšanai vajag vairākus cilvēkus līdzdarbošanos un aktivitāti. Tāda ir daudz objektu un tas varbūt arī ir tiešām šī festivāla tas īpašais. Kas būtu tas novēlējums, ko jūs gribētu pateikt tiem cilvēkiem, kas līdz svētdienai, līdz 11. vakarā varēs iespējams būs apskatīt šos objektus? Es varētu dot dažus padomus. Es ieteiktu izmantot savus viedtālruņus, jo viedtālruņus ir izmantojams gan gaisma instalāciju veidošanai, kā tas ir Jēkaba laukumā, kur tu vari dažādos veidos gleznot ar gaismu. Ir arī interaktīvā karte, kas ir viedtālruņos viegli atrodama mūsu mājaslapā www.staro-rīga.lv un tad ir tur ļoti precīzi atzīmētas vietas, var atrast labi objektus. Novēlu jums visiem izbaudīt šo skaistumu, izbaudīt Rīgu vakaros līdz pat svētdienai.